Bet koplietošanas platformā Bolt pieejamajiem elektroskrējriteņiem nedēļas nogales naktīs turpmāk maksimālo ātrumu samazinās no 25 līdz 20 km stundā. Šis samazinājums varbūt šietam ir neliels, tomēr tas varētu samazināt negadījumu skaitu un traumas. Kā dzīves uzņēmumā smagākās traumas nereti tiek gūtas tieši braucot lielā ātrumā no dažādiem izklaides pasākumiem. Turpina Madara Līcīte. Samazināts ātrums skrējriteņiem būs naktīs no piekdienas uz sestdienu un no sestdienas uz svētdienu no 2022 līdz 5 rītā. Lai arī ātruma samazinājums šķiet niecīgs, potenciālo traumu skaitu var samazināt līdz pat 20%. Dati par pagājušo sezonu liecina par to, ka tā informācija, ko mēs saņemam paši uz savu klientu atbalstu par notikušajiem negadījumiem, liecina par to, ka 70% gadījumu tā nav skrējriteņu vadītāja saskriešanās ar velobraucēju vai saskriešanās ar kādu stāvošu traucēkli, kas ir uz ceļa, bet šīs negadījumi rodas tāpēc, ka cilvēki ir neuzmanīgi un nenovērtē segumu, nenovērtē kaut vai nelielas bedras, kas no malas izskatās tāds nelīdzenumi uz sagumu. Tas beigās ir tas galvenais faktors, ko patiesībā pirmais, kas būtu jāņem vērā pašiem braucējiem, ir daudz vairāk uzmanības pievērst tieši braucienu laikā šādām tenijādzēm. Lēmums par ātrumu samazināšanu pieņemts, lai pievērst gan pašu skrējriteņu vadītāju uzmanību par drošu pārvietošanos, gan arī nodrošinātu pārējo satiksmes dalībnieku drošību. Ātrums lielā mērā nosaka, vai notiks ceļu satiksmes negadījums un cik nopietnas būs tās sekas. Tajās vietās, kur jau ikdienā ātrums ir samazināts līdz 15 km/h, kas ir piemēram parkos, pie skolām, tur gan tas paliek nemainīgs arī šajās stundās. Ātruma ierobežojumi katru nedēļas nogali stāsies uz spēka automātiski, un šis jaunums attieksies uz pilnīgi visiem pilsētu rajoniem, ne tikai Rīgā, bet arī reģionālajās pilsētās, kurās pieejami Bolt skrējriteņi. Varbūt droši apgalvot, viss ir gatavs sistēmā, un tas notiek automātiski. Tā kā lietotājiem pašiem nekas nav jādara, esam par to informējuši, un tas notiks automātiski konkrētajās stundās. Ātruma ierobežojumu skrējriteņiem nedēļas nogalēs noteikti arī Igaunijā un Lietuvā. Madara Līcīte, Māris Jurgensons un Olafs Peršovics, Latvijas televīzija.